Neparastu vēstuli saņēmām no mūsu skatītāja Aivara Jelgavā. Proti ģimenei bija nepieciešams gandrīz 2 nedēļas, lai izcīnītu tiesības apbedīt mirušo brāli ģimenes kapos līdzās vecākiem. Apbedīšanas atļaujas saņemšanu sarežģīja tas, ka bija nepieciešams veikt virsapbedījumu. Saskaņā ar noteikumiem, lai to darītu, ir jābūt pagājušiem vismaz 20 gadiem. Lai gan šajā gadījumā pagājuši jau 60 gadi, tomēr tuvinieku lūgums noraidīts un piedāvāts mirušo kremēt. Es neredzu iespēju, kā izpildīt brāļa pēdējo vēlēšanos, rakstīja Aivars, un uz Jelgavu devās Ineses upe. Jelgavas puses iedzīvotājs Laimonis nesagaidīja savu 71. Dzimšanas dienu un aizgāja Viņsaulē vietējā slimnīcā. Tikmēr viņa brālim un māsai bija nepieciešamas 13 dienas, lai izcīnītos ar vietējo ierēdniecību un varētu izpildīt brāļa pēdējo vēlēšanos atdusēties kopā ar saviem vecākiem. Aivars un Māja tiekas ar 4. Studiju 2 dienas pēc brāļa apbērēšanas. Viņiem līdz šī atvadu ceremonijai bija jāpatērē daudz laiku un nervu, lai brālis sadusētos kopā ar saviem tuviniekiem. Māsa vēl dzīvo spilgtās emocijās, viņa nespēja valdīt asaras, tikai noteica, ja nebūtu brāļa Aivara neatlaidības, bēres joprojām nebūtu notikušas, un viņa nespētu sadzīvot ar savu sirdsapziņu, ja nebūtu izpildījuši brāļa pēdējo vēlēšanos. Vajadzēja brāli apbedīt, un atbildīgās personas, kas par to atbildu kapu saimniecībā, man aizliedza, es biju izbrīnīts. Ģimenes kapos adusas Aivara un Mājas vecāki un vecvecāki. Vectēvs apbedīts 1963. Gadā, kad brālis un māsa vēl bijuši bērni, vecmāma vēl agrāk. Viņi nolēmuši, ka brāli varētu glabāt virs senajiem apbedījumiem. Taču Jelgavas pašvaldības iestāde pilsētsaimniecību liegus ģimenei veikt virsapbedījumu. Nav iespējams veikt virsapbedījumu ģimenes kapu vietā Bērzus kapsētā, jo nav izpildāmi Jelgavas pilsētas pašvaldības kapsētu darbības un uzturēšanas noteikumi. Kapa vietas dziļumam jābūt neseklākam par 0,9 metriem no zemes līmeņa līdz zārka vākam, atkarībā no gruntsūdens līmeņa attiecīgajā kapsētā. Viņu arguments bija, ka iztaustot kapa vietu, uzdūrās tas pīķis uz 1,20 m atzīmi kaut kādam vākam, vecajam apbedījumam. Un tas vienīgais bija, kas aizliedza man veikt brāli, veikt apbedījumu šeit, vecajos kapos. Jo gadi atļāva jau veikt. Bija pieaicināti 2 kapreči, viens bija no Jelgavas, otrs bija no Rīgas, un abi 2 apliecināja, ka dziļums ir 130 cm līdz pirmā apbedījuma zārka vākam. Ir tāds speciāls instruments, ar kuru to var veikt. Līdz ar to, tīri matemātiski rēķinot, jauns zārks ir apmēram 60 cm augsts, un apbedot viņu virs pirmā apbedījuma, zemes slānis virs kapvietas sanāk 70 cm, kas neatbilst mūsu saistošajiem noteikumiem. Uzņēmums pilsētas saimniecība sērojošajai ģimenei sācis diktēt savus plānus, kā vajadzētu brāli apbedīt. Piedāvājuši kremēt un ierādījuši vietu kādā citā kapsētā. Mirušā tuvinieki neesot bijuši ar mieru. Tad es teicu tā, es jau nevaru pārbaudīt, ka viņi te taustījuši ir. Es labi, nevaru veikt virsapbedījumu, veiksim pārapbedīšanu pa priekšu, lai atbildotu vietu brālim, jo viņa vēlēšanās bija zārkā vecajos kapos. Sēru un bezpēcības nomāktajiem cilvēkiem vēl regulāri zvanīja morga darbinieki, kuri jautāja, kad tad īsti jūs paņemsiet cilvēku mirstīgās atliekas un kad tad īsti notiks bērs. Viņi padraudēja saistīt valsts policiju. Viss tas, protams, saildzināja. Jau 2 nedēļas gandrīz morgā gulēja, kamēr es nokārtoju. Aivars bijis gatavs, ka kapa vieta būs jārok dziļāka un vectēva mirstīgās atliekas būs jāpārabedī. Tas nozīmētu vēl vienu zārku un dārgākas izmaksas. Meklējis kaprečus Jelgavā, tomēr tieši darba veikšanai prasījuši milzīgas summas. Līdz atradis speciālistu Rīgā. Kad atbrauc tas kaprečus no Rīgas, viņš jau speciāli bija sagatavojies, ka viņi teica, ka viņi gribēs būt un to bedri apskatīt, redzēt, vai atbilst noteikumi. Viņš arī bija izdrukājis uz papīra formātā saistošos noteikumus un pastrīpojas, redzēt, viss atbilst. Un nekāda traucēkļa nav, nekas. Aivars stāsta, ka gala rezultātā vectēva pārabedīšana pat nav bijusi vajadzīga. To paskaidrojumā apliecinājis arī kapracis.
Veicot savus darba pienākumus kapsētā, rokot apbedījumu bedri, konstatēja, ka nav bijis nekādu draucējošu priekšmetu. Dēļi, kauli, koku saknes vai akmeņi netika konstatēti. Tāpēc apbedījumu bedri varēja izrakt bez nekādiem šķēršļiem un vajadzīgajā dziļumā, atbilstoši Jelgavas valsts pilsētas saistošajiem noteikumiem. Mums ir informācija, ka kaut kas no šīta kapa bija aiznests maisā, bet neviens negāja bāzi degunu un pārliecināties, kas tur iekšā ir. Pēc tam mums bija speciālists atnācis, un viņš teica, ka tur tajā kapa vietā bija redzams tāds tā kā iepriekšējā zārka, tāds tā kā nospiedums vai tumšāks laukums, es pati neredzēju. Un līdz ar to, atcīmzot, tur tomēr kaut kas ir izrakts no turienes. Aivars raidījumam norāda, ka maisa varētu būt bijis vien tādā gadījumā, ja nesti atkritumi lapas, nokaltušie ziedi, viņš apvainojums par vectēva kapa apgānīšanu noliedz. Sajūta ir tāda, ka tu esi bezspēcīgs, it kā. Bet es atkal esmu tāds cilvēks, man nepatīk, ja man, es zinu, ka tā nav taisnība, man acīs cenšās iegalvot, ka tā ir un jūs neko neizdarīsiet man. Tāda ir tā sajūta. Jūs it kā neko nevarat viņai izdarīt, tai atbildīgajai personai, jo viņa vienīgā ir noteicēja pa visiem Jelgavas pilsētas kapiem, kura kapu pārzini. Bet viņai nav tādas tiesības. Birokrātiski šķēršļi nebija tāpēc, lai kādam traucētu. Vienkārši mēs mēģinājām meklēt risinājumus, kas būtu pieņemami abām pusēm. Es tikai gribu to teikt, ka tādiem cilvēkiem nav vieta. Un viņi spēlējās ar cilvēku likteņiem. Tas nedara. Tas nav tā, vēl. Man tā gribās. Un viss. Tā bija mirušā vēlēšanās. Un es neredzu, nav. Tie šķēršļi arī nebija. Jelgavas pilsētsaimniecība arī nākotnē nedošot nekādas atlaides virsabedījumiem, ja netiks ievēroti pilsētas saistošie noteikumi. Tikmēr Aivars un Māja atviegloti uzelpo, jo ir spējuši piepildīt brāļa pēdējo gribu. Inese Supe, Igors Stāts, 4. studija.